Labdien, visi Dēlnes organizētās diskusijas dalībnieki. Pulkstens ir 14:00. Lēnām aicināšu ieslēgt Zoom dalībniekus savas kameras. Mūs var arī redzēt Facebookā. Un arī šo video pēc tam, protams, atstāsim pieejam interesentiem, kas šajā brīdī acumirklī nevarēja mums pievienoties, bet, protams, labprāt vēlēsies iepazīties ar mūsu runātajām pārdomām, diskusijām un viedokļiem un ekspertu viedokļiem arī. Tad es esmu Inese Tauriņa, sabiedrības par atklātību Dēlnu direktoru un saku paldies ikvienam, kurš ir pievienojies mūsu organizētajai diskusijai, gan kā eksperts, gan diskusijas dalībnieki, gan klausītāji. Tie, kas ir Zoomā pieslēgušies, novērtēsim jūsu jautājumus tērzētavā vai arī pēc tam paceļot tā teikt rokas. Skatīsimies, cik pirmajā daļā gari runās eksperti. Nereti pēc mūsu pieredzes laiks jautājumiem pietrūkst, bet tomēr, ja mums līdz 14:50 pietiks laiks, tad, protams, arī labprāt uzdosim jautājumus šiem te ekspertiem, kas piedalīsies pirmajā daļā un tad otrajā daļā. Pēc nelielas pauzes jau organizēsim diskusiju ar ekspertiem un lēmumu pieņēmējiem par mūsu jautājumu. Bet nu tad, tā teikt, pie lietas. Mēs šodien esam satikušies, lai aktualizētu jautājumu par reiz mana balss platformā iesniegto iniciatīvu par publisku revīziju Saeimas budžetam. Un tā jau no 2018. Gada novembra ir, tā teikt, bijusi Saeimā vai atvilknēs vai uz galda vai kur. Un kādu laiku būsim godīgi, nu, tiešām likās, ka jau ir putekļi noklājuši un šī iniciatīva ir, tā teikt, mazliet noklīdusi. Taču šī gada sākumā Dēlna nosūtīja tādu atgādinājumu vēstuli Saeimai un arī atbildīgā komisija šo saņēma. Un mēs esam ļoti priecīgi un novērtējam, ka Saeima ir aktualizējuši šo iniciatīvu un tiešām atkal pacēlus jautājumu par publisku revīziju Saeimas budžetam. Un tieši tādēļ, lai tātad šī jautājuma aktualizēšana būtu jau daudz saturīgāk, un mēs jau daudz konkrētāk varētu runāt par to, ko tad tieši tas nozīmē, kā tas varētu konkrēti izskatīties, kādas varētu būt varbūt ieguvumi un neieguvumi, tad mēs organizējam šo diskusiju, lai apkopotu tiešām viedokļus un varētu kopīgi virzīties tālāk uz šīs iniciatīvas atbalstīšanu. Jo atzīmēšu, ka tiešām šo iniciatīvu parakstīja 10.975 Latvijas pilsoņi, un mūsu mana balss iniciatīvas, protams, ir unikāls arī pasaules mērogā tāds iniciatīvas veids, kā ik viens iedzīvotājs var iesaistīties likumdošanas procesos, tāpēc arī Dēlnai ir būtiski šo iniciatīvu uzturēt aktuālu un nepazaudēt. Es jau ieskicēju, ka pirmajā daļā tad mēs esam aicinājuši piedalīties ekspertus un dalīties ar savu viedokli un redzējumu par šo jautājumu. Un otrajā daļā tad mans kolēģis Olofs Grigus vadīs diskusiju, kurā aicināsim jau apmainīties konkrētiem viedokļiem, argumentiem diskusijā pieteiktos dalībniekus. Vēl, protams, vēl viens tāds atgādinājums, kāpēc vispār Dēlnai šis jautājums ir svarīgs un kāpēc mēs pie tā turamies. Manuprāt, tas ir svarīgs jautājums, tad publiska Saeimas budžeta revīzija ir svarīgs jautājums, arī skatoties daudz plašāk, mūsu eksperti skatīsies konkrētāk, bet skatoties daudz plašāk tiešām par sabiedrības uzticību valsts varai un arī likumdevējiem tai skaitā. Rudenī mēs arī organizējuši, esam diskusiju par tiešām šo zemo Latvijas sabiedrības uzticēšanos valstī, tā var teikt, bet, protams, arī konkrēti Saeimai ministru kabinetam, un tad mūsu ieskatā ir jādara ļoti daudzas un daudzas, tai skaitā ļoti daudz, varbūt šķietami mazas lietas, bet tās visas kopā noteikti veicinās šo uzticēšanos, un tieši tādēļ mēs redzam, ka ja sabiedrībai ir sniegts pilnīgs priekšstats par Saeimas tēriņiem, tad, protams, mēs redzam, ka arī ilgtermiņā tas varētu veicināt lielāku atklātību un pārliecību par godprātību Saeimas budžeta izlietojumā, un tad līdz ar to arī celtu mūs visus kā sabiedrības uzticēšanos valsts varē. Bet laiks ir pienācis 14:05 mūsu otrai pirmajai svarīgajai daļai, kuru es tomēr vēl aicināšu atklāt valsts kontrolieri Rolandu Irkli arī uzrunu. Viņš arī turpinās turpinājumā dalīsies detalizēti ar
valsts kontrolas veikto izpēti un informāciju, bet tīri tādiem sākuma ievadvārdiem lūdzu Rolanda Irkli vārds īsai atklāšanas uzrunai. Paldies Dalnai, paldies Inesei, tiešām paldies par šīs diskusijas organizēšanu un uzaicināšanu tajā piedalīties. Jautājums par saimas revīziju ir ik pa laikam tapis aktuāls un jau gadrīz 10 gadus, jo, ja skatāmies vēsturē un ieskatāmies internetā, tad varam redzēt, ka Dalna šo jautājumu jau ir aktualizējusi kādu laiku iepriekš. Un arī valsts kontrole ir bijusi tajā iesaistīta un arī man stājoties amatā pirms nedaudz vairākā gada tika uzdot šis jautājums, vai es atbalstītu to, ka valsts kontrole revidē arī saimas tēriņus. Un toreiz es diezgan pārliecinoši atbildēju, ka jā, es biju papētījis to jautājumu iepriekš, arī tos materiālus, ko Dalna bija gatavojis, un balstoties uz to informācijas, arī diezgan pārliecinoši atbildu, ka jā, kāpēc gan nē. Jo tiešām to parlamenta revīzija veic diezgan daudz revīzijas iestādes Eiropas Savienībā. Un līdz ar to tāds pat neliels pārsteigums bija šogad janvārī ieraugot, un arī Dalnai, cik es saprotu, bija neliels pārsteigums, ka faktiski jau šis jautājums ir iegūts virzību, diezgan strauja virzību jau 20. Gada augustā parlamentā, Saeimā, proti, ka jau otrajā lasījumā ir atbalstīts priekšlikums, kurš parāda šādas tiesības valsts kontrolei vai pienākumu valsts kontrolei revidēt Saeimu. Līdz ar to nu, ir notikušas divas paralēlas lietas, bet šeit arī ir svarīgi vērst uzmanību. To es runāšu arī savā prezentācijā, kad ar saimas kārtības ruļu grozījumiem jau nebūs pietiekami, jo valsts kontrolas mandāts ir skaidri noteikts valsts kontrolas likumā, un šobrīd šajā likumā ir ietverta norma, kas aizliedz vai liedz valsts kontrolē revidēt saimu. Un līdz ar to svarīgs ir arī šis te regulējums, kas tiks ietverts valsts kontrolas likumā. Līdz ar to šodienas diskusija, kā es to redzu, ir vairāk nevis par to, vai revidēt saimu, bet vairāk par to, kā revidēt saimu, proti kādu mandātu piešķirt valsts kontrolei un kā organizēt šo te darbu, kā organizēt valsts kontrolas sadarbību ar saimu brīdī jau, kad tā tiek revidēta un kādā apjomā. Tā kā tie tādi mani ievadvārdi šai diskusijai, kas mums ir šodien, un tad jau noteikti vairāk pastāstīšu par valsts kontrolas un personisko skatījumu. Tālākajā diskusijā. Paldies liels!